Labrīt! Bonjour! Bonjour, jā. Izstāstiet, jā, es saprotu, jo es esmu dzīvojis arī vairākus gadus Francijā un franču, jums noteikti būs kā plus šajā darbā. Bet izstāstiet, kad vispār valsts policijā tik saņemts Francijas pieprasījums pēc likumsargiem nodrošināt tiešām atbalstu olimpiskās spēlēs un kā noritēja pats process un arī šis konkurs, ko minējām Latvijā? Nu, mūsu pārvalde saņēma šo uzaicinājumu gada sākumā. Mums bija nedaudz savādāk izvērtēšana nekā pārējiem sešiem maniem kolēģiem no reģioniem, jo man vienkārši piedāvāja, jo, kā jūs jau minējāt, man ir šīs franču valodas zināšanas, tas man bija kā plus. Un, protams, grēks bija atteikties pārstāvēt Latviju tā šāda mēroga pasākuma. Bet, principā, tiem pārējiem, kā jūs sakāt, bija konkurss un tad arī tika vērtētas kaut kādas kvalitātes piemērotība? Jā, tur bija konkurss un es zinu, ka viens arī kolēģis no Rīgas reģiona, kurš piedalās tieši sabiedriskās kārtības nodrošināšanā, viņam arī labas franču valodas zināšanas, līdz ar to tas arī tika uzturts kā bonus, tieši plus. Jā, skaidrs, ka tur tam arī droši vien ir gan liela nozīme. Tātad kopumā 7 policisti no Latvijas dosies uz Parīzi. Vai ir zinām jau tādi konkrēti darba pienākumi? Kas tad jums būs jādara? Jā, tas sanāk tā, ka 6 kolēģi no reģioniem, viņi piedalīsies vairāk patruļās, kas ir uzraudzījis vilcienus, respektīvi, vai tur viss ir kārtībā. Man būs nedaudz citi pienākumi. Es katru dienu no 9 līdz 6:30 vakarā atradīšos starptautiskajā sadarbības centrā drošības jautājumos, tieši vairākā sakaru virsnieks. Nu, kopumā tie pienākumi būs tādi, es ceru, ka nebūs nekādu incidentu ar Latvijas valsts piederīgajiem, bet ja mazums kaut kas gadās, vai kāds varbūt pazūt, vai nedod Dievs arī kaut ko sliktu izdara, tad vai mūsu sportistiem būs nepieciešama palīdzība, tad es būšu tieši tas, kas rūpēsies par saikni ar Latviju, lai iegūšu informāciju par konkrētām personām tam līdzīgi, lai varētu arī operatīvi reaģēt un, protams, nepieciešama gadījumā būšu arī kā tulks. Mm-hmm. Ko tad prasa patī Francija, pretī kādus nosacījumus viņi prasa, lai kādiem nosacījumiem atbilst šie policisti, kas viņiem būs jādara, viņiem jābūt droši vien arī savam formas tērpam? Jā, protams, Francijas kolēģi prasa, lai būtu dienesti ieroči, viss ekipējums, lai maksimāli arī būtu droši kolēģiem. Bija arī kolēģiem bija tiešsaites kursi, kādos gadījumos viņi var pielietot šos speclīdzekļus vai dienesti ieroči, tomēr normatīvais regulējums Francijai nedaudz atšķirīgs kā Latvijā, lai viņi zinātu, ko un kā rīkoties. Vai tur bija kāda piebilde par to, nu, ja kāds prot franču valodu, tad lūdzu sūtiet tik šurpi? No tik sīki es nezinu, bet es pieļauju, ka jā, kā jūs minēju sākumā, tad tas ir tiešām kā plus. Kādus izdevumus sēdz Francijas puse? Francijas sēdz visus izmitināšanas izdevumus, ceļa izdevumus, ēdināšanas izdevumus. Nu jā, un tiem kolēģi, principā arī tie kolēģi, daži jau no viņiem ir ieradušies Francijā, jau veic dienesta pienākums, viņiem darba grafiks ir tāds, ka 3 dienas strādā, 3 brīvas. Daļa no nākošā daļa ieradīsies nākošu nedēļu, un es jau, principā, tagad mēs arī Latvijā strādājam rallijā, nodrošinu sabiedrisko kārtību un drošību, un, principā, pat aiznu no rallija, es lidoju jau svētdienu uz Franciju un pirmdien jau uzsāku pildīt un savus pienākumus. Tie, kas ir šobrīd Francijā, kādas vēstumas ir pienākušas, protams, ka olimpiskās spēles sāksies tikai pēc nedēļas, bet, nu, apmēram šobrīd, kā viņi ziņo, kā noteikti, ka darbu uzdevumu iesildās pildīšana. Tikai. Nu, jā, pagaidām ir iesildās. Zinu, ka ir divi vismaz no kolēģiem jau ir nostrādājuši tās 3 dienas un 3 ir atpūtušies, kā saka, aposta gaisu. Un jo principā arī saņemt informāciju no Francijas kolēģiem, ka ļoti aktīvs darbs tagad ir tieši līdz spēļu atklāšanas ceremonijai, un tad viņi cer, ka būs nedaudz mierīgāk. Jūs arī no savas gan praktiskās pieredzes darbā policijā, gan no dzīves laika Francijā, kā jūs teiktu, nu, cik izaicinoši šie pienākumi varētu būt, cik citādāk atšķirīgi no tā ierastā darba ritma šeit? Nu, tas varētu būt liels izaicinājums, jo pirmkārt būs turistu pieplūdums, ļoti liels. Arī tā ģeopolitiskā situācija uz doto brīdi ir nu, diezgan nopietni, teiksim tā. Terorismu draudi Francijā vienmēr ir bijuši salīdzinoši augsti. Tos nevar Latvijas salīdzināt. Līdz ar to, ka nu, es domāju, ka visiem mums, kuri piedalās arī no citām tiesību sargājušām iestādēm, šis būs tiešām ļoti liels izaicinājums. Bet arī tā būs nenovērtējama pieredze,
Un, pieņemsim, man ir ļoti labi, ka es arī pasniedzu valsts policijas koledžā uz pusslodzi. Un līdz ar to es arī varēšu šīs iegūtās zināšanas tālāk nodot arī topošajiem policistiem. Nu, protams, arī kolēģiem. Mm-hmm. Es domāju, ka varēs ļoti labu mācību materiālu sagatavot. Un tas varētu būt tiešām noderīgi arī, kad Latvijā notiks kaut kāda lielāka mēroga pasākuma. Jā, tā noteikti būs liels pieredze. Starp citu, šobrīd jau noteikti Latvijā tiešām liela mēroga pasākums, ko jūs arī pieminējāt, šis rallijs, un jūs dosieties pēc intervijas arī uz Liepāju, bet es saprotu, ka arvien biežāk arī jau šajā laikā parādās nesankcionēti droni, kas parādās. Jā, nu mūsu struktūra vienība tieši ir atbildīga rallija laikā par gaisa monitoringu, jo principā lielākie riski ir tādi, ka rallija filmē ar helikopteriem, šie helikopteri lido diezgan zemu. Un tas ir liels izaicinājums. Protams, mums ir tehniskas iespējas noteikt, kur atrodas šis drona pilots. Un vakar, diemžēl, tieši virs trases tika fiksēti divi drona piloti, kurš lidoja. Nu, paši piloti atradās ārpus. Līdz ar to mēs ļoti sekmīgi viņus identificējām, palūdzām nosēdināt šo dronu un kopumā tika fiksēti 8 pārkāpumi. Tā, kas vēlreiz arī pieskaroties rallija tēmai, gribētu aicināt visus ievērot šos drošības noteikumus, kas attiecās arī uz droniem. Mm-hmm. Jo būs vairāki helikopteri brīžiem gaisā, gan loģistikas, gan filmēšanas. Tā, ka nu, neapdraudēsim šo helikopterus un arī cilvēkus, kas atrodas uz zemes. Kāds sociņiem pienāk? Tur sākot no brīdinājuma oficiāla līdz pat vairākiem 100 eiro. Mm-hmm. Un kā ir, teiksim, gadījumos, ja tā komunikācija ar pilotu neizdodas vai ir kaut kāda piespiedu nosēdināšanas mehānismi vai policija var kaut ko tādu izdarīt? Mums ir arī atbraukši atbalstā Igaunijas kolēģi, tieši kas viņiem līdzīga struktūra vienība, un viņi arī nodarbojas ar šīm antidronu lietām. Un tā, teiksim, viņiem ir speciāli rīki, kas arī varētu piespiedu kārtā šo dronu nosēdināt.